Novembris ir īpašs mēnesis arī Jūrmalai. 11. novembrī atzīmējam Jūrmalas 63. gada dienu. Man ir īpašs gods šajā Jūrmalas un valsts svētku laikā pasniegt Jūrmalas valsts pilsētas augstākos apbalvojumus jūrmalniekiem, kas ar īpašu mīlestību un aizrautību darījuši un turpina darīt savu darbu. Jūrmala bija gandrīz mana dzīve. Mans baleta zvaigznēm brauc no visām pasaules malām. Dejotāji un man tas pat pārsteidz, ar kādu abrīnu viņi vienmēr uztver Jūrmalu. Labi daba, jūra, upe, šīs priedes, bet arī šī fantastiskā koka apbūve. Tas paudzes nomainījušās vairāk kārt, bet festivāls jau vēl notiek. Kā jūs teicu, katram cilvēkam pienāk brīdis, ka viņš tiek svērts, mērīts un tad atzīts vai nu pa labu esam vai nu nē. Nu, šajā gadījumā man ir noveicies, man ir esi svērts, mērīts, pa labu esam atzīts. Un ņemot vērā nu, Jūrmalas pilsoņus, Jūrmalas iedzīvotājus, darbiniekus, kultūras, mākslas, medicīnas, nu, sabiedrības daļa, kuri ir saņēmušos šo balvu, jā, nu, tie ir ļoti, manās acīs, ļoti respektabli cilvēki, un es esmu šobrīd piepulcējies viņiem patiesi prieks. Un lepnums, zināmā mērā, noteikti.